Re! Viss ēters ir te! Iestājusies salīdzinoša stabilitāte, vairs nešauj un cilvēki ir atgriezušies ikdienas darbā. Vismaz tā ir laba ziņa. Tā saka Latvijas vēstniece Kazahstānā Irina Mangule, piebilstot, ka to, kas īsti notika valstī, šķiet, šobrīd līdz galam aptvert un pateikt nevar neviens. Visas krīzes dienas viņa nemitīgi sazinājās ar Kazahstānā dzīvojošo latviešu sabiedrību un turpina sekot līdz notiekošiem. Ar vēstniece tikās Instra Zdiņa. Pēc vairāku dienu blokādes Kazahstānā beidzot pilnvērtīgi atgriezies internets. Ļaujot sazināties ar radiem un draugiem un arī te bāzētajām ārvalstu vēstniecībām apzināt milzīgajā zemē izkaisītos tautiešus. Tas bija viens no pirmajiem uzdevumiem, ko jau sākoties nemieriem veic Latvijas vēstniecība Kazahstānā, cenšoties apzvanīt visus valstī dzīvojošos vairāk nekā 40 tautiešus. Vēstniecība ir izveidojusi čatu WhatsApp grupā, kur ir visi Kazahstānā dzīvojušie Latvijas iedzīvotāji, Latvijas valsts piederīgie, ar kuriem notiek regulāra saziņa. Un arī šajā krīzes laikā viņi visi ļoti atsaucās, kuri varēja, kuri saņēma ziņas, kad internets bija, jo mobilā interneta nebija. Līdz ar to, tad, kad WhatsApp parādās, tad viņi visi piesakās, ar mani viss kārtībā, es esmu vesels. Par laimi neviens no mūsu valsts piederīgajiem nemieros necieta, bet to, kas īsti Kazahstānā notika, vēl joprojām ir grūti aptvert. Gāzes cenas tiesām ceļās, un cilvēki arī ir novērojuši nu jau kādu laiku ceļās arī visas pārējās patēriņa cenas. Tas, protams, ietekmē cilvēku dzīves līmeni, un kaut kādā brīdī vadis lūst, un cilvēki iet ielās. Tas ir saprotami. Šie nemieri patiešām bija, bet, diemžēl, šo nemieru aizsegā notika arī citas lietas, par kurām, nu, lai spriež, tad tie, kuriem būs jāizmeklē viss, ko Kazahstānas prezidents šobrīd ir pavēlējis izmeklēt. Krievijas karaspēka atrašanās valstī ir vēl viens aspekts, kas dara nemierīgus Kazahstānas iedzīvotājus, lai gan pie attiecībām ar šo kaimiņu ikdienā ir pierasts. Protams, vienkārši šie cilvēki diez vai kaut ko labu gaida no svešas valsts karaspēka ievešanas pie sevis, pat ja šī valsts politiski viņiem ir draudzīga, jo tas droši vien nepatīk nevienai valstī. Bet vai viņi tur var palikt uz ilgu laiku? Jā, droši vien var palikt, ja Kazahstānas prezidents to lūks. Cerams, ka ja tas notiks, tad tas notiks bez vardarbības. Kā notikumi attīstīsies tālāk, pat labam ir grūti spriest. Tas būs atkarīgs gan no tā, vai Krievijas prezidents Vladimirs Putins pildīs solījumu laikus izvest karaspēku, un vai varai izdosies primāri atrisināt ekonomiskās problēmas, neļaut augt cenām. Tajā pašā laikā nedrīkst aizmirst arī cilvēktiesības. Paziņojums šaubas brīdinājumu droši vien neatbilst cilvēktiesību prasībām. Līdz ar to, protams, ir jācer, ka cilvēktiesības normālā kārtībā Kazahstānā aizvien vairāk tiks ievērotas un tās, to, kā lai pasaka, tās netiks apspiestas uz tā rēķina, ka valstī ir ārkārtas situācija. Ārkārtas situācija Kazahstānā ir noteikta līdz 19. janvārim, un šis, kā saka vēstniece, būs izšķirošs laiks. Ines Trazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.